Būvniecības prestižs Latvijā ir zems, domāju, lielā mērā tāpēc, ka nozare ir diezgan bīstama. Tomēr nozare ļoti daudz joprojām ir pārkāpumi arī darba tiesību jomā, kad cilvēkiem neslēdz darba līgumus. Un ļoti daudz no mutes mutē noteikti aiziet arī runas par to, ka darbinieki ir pievilti, proti viņiem ir solīts un solījumi nav pildīti. Un šāda te fona, protams, nozares prestižs varētu būt diezgan zems. Kā jau es minēju, būvniecībā sāpīgā problēma ir samaksa, un tas ir ļoti saistīts ar šo prestižu. Un domas dalās, bet vairums, manuprāt, saka un piekrīt, ka prestižs ir mūsu nozarē ļoti zems. Un mans viedoklis, ka tas ir saistīts ar šo te samaksu. Ceļu būve te pašā laikā par cik ceļu pieder vai nu pašvaldībām valstī, un valsts šodien, valsts pārstāvi šodien pārsvarā saka, naudas mums ir tik, cik ir, un tam līdzīgi, un ir atteikušies, diemžēl valsts ir atteikusies no ilgtermiņa stratēģijas attiecībā uz ceļu, šīs mūsu bagātības, Latvijas ceļu tīkla uzturēšanas un saglabāšanas. Būvniecības prestižs Latvijā kāpēc tik zems? Es tam pilnīgi nepiekrītu. Mūs diezgan augstu vērtē gan rietumos, gan austrumos. Dievs dod šo te augsto vērtējumu nepazaudēt. Jo mēs tomēr, neskatoties uz visām negācijām, kas ir, strādājam labi un labāk nekā tur, bieži vien labākā kvalitātē. Ieņem ausums, mums pat nav šī te valodas barjera tik liela. Tagad uz rietumiem arī.